Krāsaina, mākslinieciski ziedoša, atjaunota autobusu pietura, kas atdzimusi līdšinējās pelēki pussatrupējušās būdiņas vietā, tagad priecēja ikvienu, kurš dzīvo vai viesojas Ļaudonā, īstenojot jauniešu iniciatīvu projektu pārbūvētas bojātās konstrukcijas, stiprināts, krāsots un mākslinieciski noformēts. Jūtos tā kā vismaz kaut kur nozīmīgs, jo tas tomēr ir paliekošs objekts. Prieks, ka kaut kas ir beidzot mainījies, jo jā, šī pietura bija savu laiku nokalpojis, un jā, viņai bija laiks pārmaiņām, un man prieks, ka esmu iesaistīts šajās pārmaiņās. Protams, mēs visi mācāmies, un tās ir arī zināšanas, kas noderēs nākotnē, tur tā pati krāsošana, dēļu izvēle vai viss, nu, tas noder nākotnē arī. Es esmu pabeigusi Madonas mākslas skolu, ikdienā zīmēju. Zīmēju arī henna zīmējumus, un tā arī mani Katrīna atrada un iesaistīju šajā projektā. Jūtos lepna par paveikto. Es domāju, ka iegums ir ļoti liels, jo visi apkārtējie garam gājēji, tie cilvēki, kas brauc ar autobusu, un viņi redz, un viņi priecājas, viņi nāk un saka, cik skaisti, un tad, protams, pašai ir prieks par to, ko es paveicu. Ļaudonā ir tapis par vienu skaistu vietu vairāk. Mums ir jauniešu zīmēta siena, ko mēs kopīgi esam izvēlējušies sākot no būvmateriāliem būvniecības veikalā, uzdodot visādas dīvainas jautājumas pārdevējiem. Un arī rakstot to projektu pieteikumu, mēs sapratām, ka ne tikai tas būs mums pietura, jo brauc starppilsētu autobus, līdz ar to, piemēram, ja kāds no Jēkabpils brauc uz Alūksni, tad viņi arī pie mums izkāpj. Pat neizkāpjot, viņu vienkārši pamana pieturu. Uzsākot darbus, atklājies, ka bojāt arī pati būvkonstrukcija un jāmaina jumts, kas tāmē nav bijis iekļauts. Līdz ar to nācies lūgt atbalstu arī vietējiem iedzīvotājiem un pagasta pārvaldei. Brūsas noziedojas kāds zemnieks, bet ar darbu izlīdzējuši vietējie celtnieki tā pieturas atdzimšanā iesaistoties teju visam pagastam. Lielas paldies Madonas novada pašvaldībai par to, ka vispār ir tāda iespēja, ka jaunieši to var darīt, jo es zinu, ka ne visos novados, ka jaunieši idejām tiek iedota naudiņa, un šajā gadījumā tā maksimālā summa ir 250 eiro. Es zinu, ka citās pašvaldībās ir mazāk. Jāpiebilst, ka šī nav pirmā reize, kad Madonas novada jaunieši izrāda iniciatīvu autobusu pieturu sakārtošanā. Līdzīgi projekti veikti Lazdonā, Vestienā, Aronas pagasta Kusā un citviet. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.